Gredzens kā mēnestiņš, paredz visu, ko nesaredz viņš. Apskrien ap siltu un trauslu pirkstu, attopas pats savā sākuma dzirkstī. Nevar neviens tam neļaut vai ļaut. Skatās uz debesi un klusi raud. Neraudi gredzens, sudraba stīpiņa, dzīvība arī ir viena strīpiņa. Apskrien loku un pārsteigt redz, atkāpjās tumsa un gaismu kāds dedz. Dzēju, kas ir laba, kas ir nu, super. Man viņa ir dvēselē. Un, nu, kāda man viņa ir, tāda man viņa ir, un to jūs arī dzirdējat. Un tāpēc es izvēlējos šo gredzens kā mēnestiņš. Viss apskrien loku. Jā, tā ir dzīve. Dzēja, tā nav dzēja, tās ir rindkops, tie ir vārdi, ko cilvēks šajā gadībā Māris Čeklēs ir izdzīvojis. Un pateicoties viņam, es esmu virsnieks. Latvijas armijā, cepurnos. Jūrmala, Lielupes stacija. Mums bija iedot istabiņa, ko tie jampampiņi bija atņēmuši saimniekiem. Un es gāju laikam no televīzijas, bet vienmēr vienā un tādī pašā laikā pa ielas labo pusi gar Lielupi. Un pretī nāca nu, no Sherlock Holmes, no Stevenson laikiem, no Jack London laikiem, es nezinu. Melns, uzvalks, viss spīdīgs. Viņš gāja nesteidzoties un steidzoties. Bet mans detektīvu prāts pēc gabala pagaida. Es domāju, šitādi tipi jānospēlē filmās. Pagaida kā gabaliņa, bet pagaida. Kaut kas nav kārtībā. Jā, tas ir šī Māris Čeklēs. Mans Māris Čeklā dzejolis. Piedalies arī tu.